Ceturtdien, 10. oktobrī Daugavpilī atzīmēja Pasaules arhitektūras dienu. Tās ietveros mūsu pilsētā tikās šīs jomas eksperti, Saules skolā notika izzinošas lekcijas un Daugavpils māla mākslas centrā tika atklāta arhitekta Uģa Šenberga personāla izstāde ekspresija vides portretā. Pasaules arhitektūras dienu atzīmē 1. Oktobra pirmdienā. Šī diena veltīta arhitektūras nozīmei un ietekmei uz sabiedrību un apkārtējo vidi. Pasaules arhitektūras dienu 1985. Gadā ieviesa Startautiskā arhitektu savienība. Lai godinātu arhitektūras mākslu, uzsvērtu arhitektu nozīmīgo lomu pilsētu attīstībā un mudinātu domāt par ilgtspējīgu, funkcionālu un estētisku vidi. Arhitektu dienas mērķis ir popularizēt arhitektūru, arhitektūras profesiju, piesaistīt jaunus audzēkņus, radīt topošos arhitektus. Arī Daugavpilī jau apmēram 20 gadus notiek Pasaules arhitektūras dienai veltīti pasākumi, piemēram, lekcijas, semināri, izstādes. Arhitektūras dienas Daugavpilī nav iedomājamas bez mākslu izglītības kompetenču centra Daugavpils dizaina un mākslas vidusskolas Saules skola līdzdalības. Gan tāpēc, ka te ir iespēja apgūt arhitektūras jomai noderīgas profesijas, gan tāpēc, ka izglītības iestādes ēku komplekss ir unikāls vēsturiskās un mūsdienu arhitektūras mijiedarbības paraugs. Man liekas, ka Daugavpilī ir divi tādi virzieni. Viens ir jauna arhitektūra, kur laiku pa laikam parādās interesanti objekti, piemēram, olimpiskais centrs, ir vēsturiskā arhitektūra cietoksnī, restaurācija un ir, piemēram, Saules skola, kur ir gan vēsturiskais, gan jaunā būvniecība un iespēja studentiem, jauniešiem atrasties, es domāju, kvalitatīvu arhitektūras vidē. Manuprāt, tas ir ļoti svarīgi. Arhitektūras dienā Daugavpilī notika divas izzinošas un iedvesmojošas lekcijas. Ar savu veiksmes stāstu par dizaina lomu arhitektūrā dalījās jaunais uzņēmējs dizainers Dāvis Barons. Savukārt arhitekts, profesors un Rīgas Tehniskās universitātes vadošais pētnieks Jānis Krastiņš iepazīstināja ar arhitekta Eduarda Kupfera devumu Latvijas kultūras vēsturē. Jāpiebilst, ka Eduards Kupfers savulaik mācījies Grīvas skolā, kur nesen atvērts Raiņa centrs. Viņa vārds kļuva pazīstams ar diezgan nopietnu publicējumu. Viņš pirmais pievērs uzmanību Mežu parkam, kā toreiz sauc villu kolonijai. Un šobrīd mēs varam diezgan precīzi definēt, ka tas ir viens no ļoti tuviem, varbūt ne tieši, bet dārzu pilsētas īstenošanas piemēriem Eiropā. Un otrs un pats nopietnākais darbs ir šī ļoti apjomīgā grāmata, dzīvojamā ēka, viņa ir krievu valodā. Jo grāmata ir ilustrēta ar visas Eiropas piemēriem, izanalizējot dzīvojamās ēkas, tipoloģiskos, konstruktīvos, plānojumu un dažādas citas aspekts, bet ļoti daudz līdz ar to arī tādā lasītāja apritē ir ievadīts izcilas jūgenstila galvenokārt ēkas, kuras ir tapuši 20. Gadsimta sākumā, varbūt arī nedaudz agrāk, Rīgā un ne tikai Rīgā, arī daudzās citās Latvijas mazpilsētās un lauku vidē. No to Kupfers ir tiešām veicis tādu plašu kultūru vēsturisku apkopojumu. Viņa paša pienesums ir 12 apzināts ēkas Mežu parkā. Pēc izzinošām lekcijām Saules skolā arhitektūras dienas noslēdzās Daugavpils māla mākslas centrā, kur notika arhitekta Uģa Šenberga personāla izstādes ekspresija vides portretā atklāšana. Izstādē skatāmi arhitekta projektēto ēku maketi, fotogrāfijas, kā arī gleznas, ko mākslinieks veidojis uz salmu paneļiem. Savukārt centra iekšpagalmā bija iespēja ielūkoties Dāvja Barona veidotajā vides objektā Kauliņa spēle pilsētā. Izstāde Daugavpils māla mākslas centrā skatāma līdz 15. Decembrim. Sižetu sagatavoja Daugavpils valsts pilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.